Viņa vienmēr atnāca no rītiem. Pirmais bija, viņa atvēra visus aizskaras. Šeit bija aizskari. Parasti vakti ir viss aiztais ciet, un tā es negribu apkārtējo dzīvi redzēt, bet viņai vajadzēja sauli. Viņa pat arī ienāca tā, ka sauli. Viņa vienmēr bija sapucējusies. Vienmēr tā kā uz svētkiem. Nu, kaut vai tikai nu, kaut kāda nenozīmīga brošiņa vai kaut kāds lakatiņš. Vienmēr uzkrāsots lūpas, vienmēr nolakot nāgi, lai gan viņas rokas bija ļoti sastrādāts. Viņa vienmēr murjāņos visu ravēja, visu strādāja. Un viņa teica, ka viņa nekad nelieto cīņus, ka viņai patīk tās zemē. Un tad viņa teica, un tad viņiem bija tie daudzie gredzeni, tad pirms izrādes viņa vienmēr viņas nolika, veseli čupi bija tāda. Un tad viņa rādīja tās savas rokas, tādas, nu, pilnīgi tādas. Viņa saka, un lai rokas labi izskatītos, viņa saka, vienmēr vajag uzlikt nāgu laku. Tad, kad viņa saka, tā kā viņa sastrādā, tad viņa pēc tam liek sūkalās vai kaut kādā, nu, tādā skābā vidē. Un tad viņa izmērcē tās rokas, viņa saka, un tad es esmu karaliene. Un tad viņa arī vienmēr gāja uz tirgu un pirka kaut kādu vienu ziedu. Viņai vienmēr bija vāzē ziedus, ko viņa pati pirka. Un tad, kad es parādījos, tad viņa pirka divus ziedus. Otru arī man. Un tad vienmēr arī man bija svaigs ziedus. Un bija kaut kāda rozīta vai kaut kas tāds. Un vienmēr tā viņa man kādu konfekti. Kā viņa atnāca, tā viņa man deva konfekti. Nu, tā kā bērnam.